Aleksandrs Volkovs, Smaragda pilsētas burvis, dzels smalkas cirtēja izglābšana. Ella pamodās, biedēklis sēdēja uz sliekšņa, bet totiņš mežā trenkāja vāveres. Jāpameklē ūdens, meitene teica. Kam te ūdens? Jānomazgājas un jāpadzeras, sausa maize aizspiežas kaklā. Fu! Cik nērti tam, kas taisīts no miesas un kauliem, domīgi teica biedēklis. Jums jāguļ, jāēd, jādzer. Tomēr jums ir smadzenes, bet todēļ var paciest arī visas šīs nērtības. Viņi atrada strautiņu un Ella ar totiņu pabrokastoja. Kurvītī vēl palika drusku maizes. Ella taisījās atkal iziet uz ceļa, kad pēkšņi izdzirda mežā vaidu. Kas tas? Viņa bailēs iejautājās. Neko nesaprotu, atbildēja biedēklis. Iesim paskatīties. Atkal atskanēja vaids. Viņi lauzās cauri biezoknim, drīz viņi starp kokiem ieraudzīja kādu stāvu. Ella pieskrēja tam klāt un iekliekdamās apstājās. Pie nocirsta koka, turēdams rokās augsti paceltu cirvi, stāvēja cilvēks, viscaur taisīts no dzels. Viņa galva, rokas un kājas bija piestiprinātas pie rumpja ar virām. Galvā cepures vietā bija vara piltuve, kakla saite ap kaklu arī no dzels. Cilvēks stāvēja nekustīgi plaši atvērtām acīm. Nikni riedams, totiņš mēģināja svešajam iekost kājā, bet iekaugdamies atlaica nost. Viņš tikko neizlauza zobus. Kāda nejēdzība! Au, au, au! Viņš žēlojās. Vai gan drīkst kārtīgam sunim pagrūst pretim dzels skājas? Tas droši vien ir meža biedēklis. Biedēklis aptvēra. Es tikai nesaprotu, ko viņš te apsargā. Vai tu vaidēji? Jautāja Ella. Jā, atbildēja dzels cilvēks. Jau veselu gadu neviens nenāk man palīgā. Bet kas jādara? Jautāja Ella. Svešinieka žēlabainās balss aizkustināta. Mani locekļi ir sarūsējuši, un es nevaru kustēties. Bet ja mani ieļotu, es kļūtu tikpat kā jauns. Pameklē eļas kanniņu manā būdiņā uz plaukta. Ella ar totiņu aizskrēja, bet biedēklis staigāja dzels smalkas cirtējam apkārt un ziņkārīgi to aplūkoja. Saki, draugs, biedēklis gribēja zināt, gads, vai tas ir ilgs laiks? Nu, protams, gads, tas ir ilgs, ļoti ilgs laiks, tas ir veselas 365 dienas. 365, biedēklis atkārtoja. Un kā tas ir? Tas ir vairāk nekā trīs? Kāds tu esi muļķis, atbildēja malkas cirtējs. Kā redzams, tu nemaz neproti skaitīt. Tu maldies, biedēklis lepni iebilda. Es ļoti labi protu skaitīt. Un viņš sāka skaitīt, pieliekdams pirkstus. Saimnieks mani uztaisīja viens, es sastrīdējos ar vārnu, divi. Ella noņēma mani no mieta, trīs, bet vairāk nekas ar mani nav noticis. Tātad tālāk nav ko skaitīt. Dzels smalkas cirtējs bija tā pārsteigts, ka nevarēja neko iebilst. Tajā brīdī Ella atnesa eļas kanniņu. Kur lai eļļo? Viņa jautāja. Vispirms kaklu, atbildēja dzels smalkas cirtējs, un meitene ieļoja kaklu, bet tas bija tā sarūsējis, ka biedēklim vajadzēja ilgi grozīt malkas cirtēja galvu pa labi un pa kreisi, kamēr kakls vairs neskrapstēja. Tagad lūdzu rokas, un Ella sāka eļļot roku locītavas, bet biedēklis uzmanīgi pacēla un nolaida malkas cirtēja rokas, kamēr tās tiešām kļuva tikpat kā jaunas. Tad dzels smalkas cirtējs dziļi ievilka elpu un nometa cirvi,
cik labi, viņš teica. Es pacēlu cirvi uz augšu, kamēr vēl nebiju sarūsējis, un esmu ļoti priecīgs, ka varu to nolikt. Nu, bet tagad dodiet eļas kanniņu man. Es ieļošu sev kājas, un viss būs kārtībā. Ieļojis kājas tā, ka varēja tās brīvi kustināt. Dzelsmalkas cirtējs daudzkārt pateicās Ellai, jo viņš bija ļoti pieklājīgs un pateicīgs radījums. Es būtu te stāvējis tik ilgi, kamēr pārvērstos dzelzs putekļos. Jūs man izglābāt dzīvību. Kas jūs esat? Es esmu Ella, bet tie ir mani draugi. Toto, biedēklis, es esmu piebasts ar salmiem. To nav grūti uzminēt pēc tavas runāšanas, dzelzsmalkas cirtējs piezīmēja. Bet kā jūs šeit nokļuvāt? Mēs ejam uz Smaragda pilsētu pie lielā burvja Kudvina un pavadījām nakti tavā būdiņā. Kādēļ jūs ejat pie Kudvina? Es gribu, lai Kudvins mani nokādātu atpakaļ Kanzasā, pie tētiņa un māmiņas, teica Ella. Bet es gribu viņam palūgt mazlietiņu smādzeņu savai salmu galvai, teica biedēklis. Bet es eju vienkārši tāpēc, ka mīlu Ellu, un tāpēc, ka mans pienākums ir sārgāt viņu pret ienaidniekiem, teica Totiņš. Dzelzsmalkas cirtējs kļuva ļoti domīgs. Kā jūs domājat, vai Gudvins varētu man iedot sirdi? Domāju, ka var, Ella atbildēja. Tas viņam nebūs grūtāk, kā iedot biedēklim smadzenes. Nu tad tā, ja jūs ņemat mani savā kompānijā, es iešu jums līdzi uz Smaragda pilsētu un lūkšu lielo Gudvinu iedot man sirdi, jo iegūt sirdi, tā ir mana viskārstākā vēlēšanās. Ella jautri iesaucās. Ak, mani draugi, cik es esmu priecīga, tagad jūs man līdzi būsiet divi, un jums ir divas viskārstākās vēlēšanās. Iesim kopā, labsirdīgi piekrita biedēklis. Dzelzsmalkas cirtējs palūdz Ellu piepildīt eļas kanniņu līdz pašai augšai un nolikt to kurvīša dibenā. Es varu samirkt lietū un sarūsēt, viņš teica, un bez eļas kanniņas man klāsies slikti. Pēc tam viņš pacēla cirvi un viņi gāja pa mežu uz ceļu, kas bruģēts dzelteniem ķieķeļiem. Tā bija liela laime Ellai un biedēklim atrast tādu ceļabiedru kā dzelzsmalkas cirtējs, tik spēcīgu un izveicīgu. Kad malkas cirtējs ievēroja, ka biedēklis atspiežas uz červeļainas zarainas nūjas, viņš tūlīt nocirta kokam taisnu zaru un iztaisīja biedram ērtu un stipru spieķi. Drīz ceļinieki nonāca tādā vietā, kur ceļš bija aizaudzis ar krūmiem un kļuvis neizejams. Bet dzelzsmalkas cirtējs savicināja savu milzīgo cirvi un ātri attīrīja ceļu. Ella gāja domās nogrimusi un nepamanīja, ka biedēklis iegāzies bedrē. Viņam bija jāsauc draugi palīgā. Kāpēc tu negāji apkārt? Dzelzsmalkas cirtējs jautāja. Nezinu, biedēklis vaļsirdīgi atzinās. Saproti, man galva piebāst ar salmiem, un es eju pie Kudvina palūgt mazliet smadzeņu. Tā, teica malkas cirtējs, šā vai tā, smadzenes, tas vēl nav tas labākais pasaulē. Šeit tev, nu, biedēklis brīnījās, kāpēc tu tā domā? Agrāk man bija smadzenes, dzelzsmalkas cirtējs paskaidroja, bet tagad, kad jāizvēlas vainu smadzenes vai sirds, es dodu priekšroku sirdī. Bet kāpēc? Jautāja biedēklis. Paklausieties manu dzīves stāstu, tad jūs visu sapratīsiet. Un kamēr viņi gāja, dzelzsmalkas cirtējs izstāstīja viņiem savu dzīves gājumu. Es esmu malkas cirtējs, pieaudzis, es sadomāju precēties. No visas sirds iemīlēju kādu jauku meiteni, bet toreiz es vēl biju no miesas un kauliem, kā visi cilvēki. Taču ļaunā krustmāte
pie kuras dzīvoja meitene, negribēja no viņas šķirties, jo meitene strādāja viņas labā. Krustmāte aizgāja pie burves Gingemas un apsolīja savākt viņai veselu kurvi ar vistreknākām dēlēm, ja tā izjauks precības. Ļaunā Gingema arī nosista, pārtrauca biedēklis. Kas to izdarīja? Ella, viņa atlaidās ar nositēju namiņu un krak, krak, nosēdās burvei uz galvas. Žēl, ka tas nenotika agrāk, nopūtās dzelzs smalkas cirtējs un turpināja. Gingema nobūra manu cirvi, tas atlēca no koka un nošķēla man kreiso kāju. Es biju ļoti nobēdājies, bez kājas taču es nevarēju būt malkas cirtējs. Aizgāju pie kalēja, un viņš man pagatavoja jauku dzelzs kāju. Gingema no jauna nobūra manu cirvi, un tas nošķēla man labo kāju. Es atkal aizgāju pie kalēja. Meitene mīlēja mani kā agrāk un neatteicās nākt par sievu. Mēs daudz ietaupīsim uz zābakiem un biksēm, viņa teica. Tomēr ļaunā burve ar to neapmierinājās. Viņai taču ļoti gribējās saņemt veselu kurvi ar dēlēm. Es pazaudēju rokas, bet kalējs man pagatavoja jaunas no dzels. Pēdīgi cirvis nocirta man galvu, un es domāju, ka nu man ir beigas, bet to uzzināja kalējs un pagatavoja man lielisku dzels galvu. Es turpināju strādāt, un mēs ar meiteni mīlējām viens otru tikpat kā agrāk. Tevi tātad pagatavoja pa daļām, dziļdomīgi piezīmēja biedēklis, bet mani, mans saimnieks, uztaisīja uzreiz. Visļaunākais vēl seko, bēdīgi turpināja malkas cirtējs. Viltīgā Gingema, redzēdama, ka viņai nekas neizdodas, nolēma mani galīgi nobeigt. Viņa vēlreiz nobūra cirvi un tas pāršķēla manu rumpi uz pusēm. Par laimi, Kalējs atkal bija to uzzinājis, pagatavoja man dzelzs rumpi un ar virām piestiprināja pie tā manu galvu, rokas un kājas. Bet, ak vai, man vairs nebija sirds, Kalējs to neprata ielikt. Un man likās, ka cilvēkam bez sirds nav tiesības mīlēt meiteni. Es teicu savai līgavai, ka viņa ir brīva no sava solījuma. Dīvainā meitene, nes kāpēc it nemaz par to nepriecājās, bet teica, ka mīlot mani tāpat kā agrāk un gaidīšot, kamēr es pārdomāšot. Kā viņai tagad klājas, es nezinu, neesmu taču viņu redzējis vairāk kā gadu. Dzelzs malkas cirtējs nopūtās, un asaras sāka plūst no viņa acīm. Uzmanīgāk, izbailēs iesaucās biedēklis un izslaucīja viņam asaras, ar gaišzilu kabatas lakatiņu. Tu taču sarūsēsi no asarām. Pateicos, mans draugs, teica malkas cirtējs. Es aizmirsu, ka nedrīkstu raudāt. Ūdens man kaitīgs visos veidos. Tātad es lepojos ar savu jauno dzelzs ķermeni un vairs nebaidījos no apburtā cirvja. Man draudēja briesmas vienīgi no rūsas, bet es vienmēr nēsāju sev līdzi eļas kanniņu. Tikai vienreiz es to aizmirsu, nokļuvu lietus gāzē un tā sarūsēju, ka nevarēju nepakustēties. Kamēr jūs mani izglābāt, esmu pārliecināts, ka arī šo lietus gāzi man uzsūtīja ļaunā Gingema. Ak, tas ir briesmīgi, veselu gadu stāvēt mežā un domāt par to, ka tev nav sirds. Tam varētu līdzināties tikai kvērnēšana mieta galā, kviešu lauka vidū, viņu pārtrauca biedēklis. Kaut gan taisnība, garām staigāja cilvēki, un es varēju sarunāties ar vārnām. Kad mani mīlēja, es biju laimīgākais cilvēks, nopūzdamies turpināja dzelzs smalkas cirtējs. Ja Gudvins man iedos sirdi, es atgriezīšos gremoņu zemē un aprecēšos ar meiteni, varbūt viņa mani tomēr gaida. Bet es, spītīgi teica biedēklis, tomēr priekšroku dodu smadzenēm. Ja tev nav smadzeņu, tad arī sirdī nav nekādas nozīmes.
Nu, bet man vajadzīga sirds, atteica dzelzs smalkas cirtējs. Smadzenes cilvēku nedara laimīgu, bet laime labākais, kas vien ir pasaulē. Ella klusēja, jo nezināja, kuram no viņas jaunajiem draugiem taisnība. Ella cilvēkēdāja gūstā. Mežs kļuva biezāks, koku zari augšā sapinušies, nelaida cauri saules starus. Dzelteniem ķieģeļiem bruģētais ceļš bija krēslains. Viņi gāja līdz vēlam vakaram. Ella bija ļoti piekususi, un dzelzs smalkas cirtējs paņēma viņu uz rokām. Biedēklis čāpoja no muguras, saliecies zem cirvja smaguma. Beidzot, apstājās naktskuļai. Dzelzs smalkas cirtējs pagatavoja Ellai no zariem ērtu telti. Viņš ar biedēkli visu nakti nosēdēja telts priekšā, klausīdamies meitenes elpošanā un sarkādami viņas miegu. No rīta atkal devās ceļā. Ceļš kļuva priecīgāks, koki atkāpās uz malām un saulīte spilgti apgaismoja dzeltenos ķieģeļus. Par ceļu acīmredzot te kāds rūpējās. Vēja notriektie zari bija savākti un kārtīgi sakrauti ceļa malās. Piepiši Ella ieraudzīja priekšā stāpu un pie tā dēlīti ar uzrakstu. Ceļiniek, pasteidzies, aiz ceļa līkuma piepildīsies visas tavas vēlēšanās. Ella izlasīja uzrakstu un nobrīnījās. Kas tad tas? Vai tiešām es tūlīt nokļūšu Kanzasā pie tētiņa un māmiņas? Bet es, Totiņš uzsvēra šo domu, piemiekšu kaimiņu Hektoru, to lielībnieku, kas apgalvo, ka esot stiprāks par mani. Ella tā sapriecājās, kā aizmirsa visu pasaulē, un metās uz priekšu. Totiņš viņai sekoja, jautri riedams. Dzelzs smalkas cirtējs un biedēklis vēl aizrāvušies ar to pašu interesanto strīdu, kas labāks sirds vai smadzenes nemaz neievēroja, ka Ella aizskrien un mierīgi soļoja pa ceļu. Piepeši viņi izdzirda no tālienes meitenes kliedzienus un Totiņa dusmīgo riešanu. Draugi steidzās uz notikuma vietu un paguva pamanīt, ka starp kokiem pazip kaut kas pinkains un tumšs un nozūt meža biezoknī. Zem koka bez samaņas gulēja Totiņš, no nāsīm viņam tecēja asiņu straumītes. Kas noticis? Bēdīgi jautāja biedēklis, droši vien Ellu aiznesis plēsīgs zvērs. Dzelzs smalkas cirtējs neteica ne vārda, viņš vērīgi raudzījās uz priekšu un draudoši vicināja milzīgo cirvi. Kvirr, kvirr, piepeši no augsta koka galotnes atskanēja vāveres, izmisīgās šmekstināšana. Kas noticis? Divi lieli, spēcīgi vīri palaida mazu meitenīti vienu un viņu aiznesa cilvēkēdājs. Cilvēkēdājs? Pārprasīja dzelzs smalkas cirtējs. Neesmu dzirdējis, ka šajā mežā dzīvotu cilvēkēdājs. Kvirr, kvirr, katra skudra mežā par viņu zina. Ak, jūs nevarējāt pieskatīt mazu meitenīti, tikai melnais zvēriņš drosmīgi viņu aizstāvēja un iekoda cilvēkēdājām, bet tās viņam tā iespēra ar savu milzīgo kāju, ka viņš droši vien nomira. Vāverā pēra draugus tādiem pārmetumu vārdiem, ka viņiem sametās kauns. Jā, glābj Ella, biedēklis iesaucās. Jā, jā, dedzīgi piekrita dzelzs smalkas cirtējs. Ella izglāba mūs, bet mums viņa jāatņem cilvēkēdājam. Citādi es nomiršu aiz bēdām, un asaras sāka ripot pa dzelzs smalkas cirtēja vaigiem. Ko tu dari? Izbailēs iekliedzās biedēklis, slaucīdams viņam acis ar lakatiņu. Eļas kaniņa ir pie Ellas. Ja jūs gribat izglābt mazo meiteni, es jums parādīšu, kur dzīvo cilvēkēdājs. Kaut gan ļoti baidos no viņa, teica vāvere. Dzelzs smalkas cirtējs saudzīgi noguldīja Totiņu mīkstajās sūnās un sacīja. Ja mums izdosies atgriezties, mēs par viņu parūpēsimies,
un viņš pagriezās pret vāveri. Ved mūs! Vāvere sāka lēkāt pa kokiem, draugi steidzās viņai pakaļ. Iegājuši meža dziļumā, viņi ieraudzīja pelēku mūri. Cilvēkēdāja pils stāvēja uz pakalna. Tam apkārt bija uzcelts augsts mūris, pa kuru pat kaķis nevarēja uzrāpties. Mūra priekšā atradās ar ūdeni pildīts grāvis. Aiznesis ellu, cilvēkēdājs bija pacēlis nolaižamo tiltu un čuguna vārtus noslēdzis ar divām bultām. Cilvēkēdājs dzīvoja viens pats. Kādreiz viņam bija auni, govis un dzirgi, un viņš turēja daudz kalpu. Tajos laikos, Garpili, uz Smaragda pilsētu, bieži gāja garām ceļinieki. Cilvēkēdājs uzbruka tiem un apēda tos. Pēc tam gremoņi uzzināja par cilvēkēdāju, un kustība pa ceļu tika pārtraukta. Cilvēkēdājs sāka iztukšot pili. Vispirms apēda aunus, govis un zirgus, pēc tam ķērās pie kalpiem un noēda tos visus citu pēc cita. Pēdējos gados cilvēkēdājs slapstījās mežā un medīja neuzmanīgos trusīšus un zaķus un apēda tos ar visu ādu un kauliem. Cilvēkēdājs noķēri sellu, bija briesmīgi priecīgs un nolēma sarīkot sev īstas dzīres. Viņš iestiepa meiteni pilī, sasēja un nolika uz virtuves galda, bet pats sāka trīt lielu nazi. Klink, klink, skanēja nazis, bet cilvēkēdājs pie sevis runāja. Bagarā, varens medījums gadījās, nu gan no sirds panašķēšos, bagarā. Cilvēkēdājs bija tik apmierināts, ka pats sāka runāties ar ellu. Bagarā, to es veikli izdomāju, izkārt dēlīti ar uzrakstu. Tu domājies tiešām izpildīšu tavas vēlēšanās? Nekā nebūs, tu es tīšām darju, lai ievilinātu tādus vientiesīšus kā tu. Bagarā, ella raudāja un lūdzās cilvēkēdājam žēlastību. Bet viņš pat neklausījās un turpināja trīt nāzi. Klink, klink, klink. Un lūk, cilvēkēdājs pacēla nāzi pār meiteni. Viņa šausmās aizvēr acis, tomēr cilvēkēdājs nolaida roku un nožāvājās. Bagarā, noguru šo lielo nāzi trīdams. Iešu atpūtīšos, stundiņu vai divas, pēc snaudas arī ēdiens labāk garšo. Cilvēkēdājs aizgāja uz guļamistabu un drīz viņa krākšana atskanēja pa visu pili un bija dzirdama pat mežā. Dzelzsmalkas cirtējs un biedēklis neizpratnē stāvēja ar ūdeni pildītā grāvja priekšā. Es būtu pārupi pārpeldējis, teica biedēklis, bet ūdens noskalos man acis, ausis un muti, un es būšu aklas, kurls un mēms. Bet es nogrimšu, saciedzās smalkas cirtējs. Es taču esmu ļoti smags. Ja arī izkļūtu no ūdens, es tūlīt sarūsētu. Bet eļļas kanniņas nav. Tā viņa stāvēja prātodami un piepeši izcirda cilvēkēdāja krākšanu. Jāglābj ella, kamēr viņš guļ, teica dzelzs smalkas cirtējs. Pagaidi, es izdomāju. Tūlīt mēs tiksim grāvim pāri. Viņš nocirta lielu koku, ar stakli augšgalā. Tas nogāzās uz mūra un cieši piegula pie tā. Lien pāri, viņš teica biedēklim, tu esi par mani vieglāks. Biedēklis piegāja pie tilta, bet nobijās un atkāpās. Vāvere nenocietās un vienā rāvienā uzskrēja pa koku uz mūra. Kvir, kvir, ak tu gļēvuli, viņa uzkliedza biedēklim. Skaties, cik vienkārši to dara. Bet, ieskatījusies pilslogā, viņa aiz uztraukuma iestenējās. Meitene guļ sasieta uz virtuves galda, viņai līdzās liels nazis, meitene raud, es redzu, ka no viņas acīm rit asaras. Izdzirdis tādas ziņas, biedēklis aizmirsa briesmas un gandrīz ātrāk par vāveri uzdrāzās uz mūra. Ai, viņš tikai pateica, ieraudzīdams pa virtuves logu, Ellas bālo seju, un kā mais novēlās lejā. Pirms viņš bija paguvis piecelties,
Vāveri uzlēca viņam uz muguras, pārskrēja pāri pagalmam, izlīda caur loga stieņiem un sāka graust virvi, ar kuru bija sasieta Ella. Biedēklis atvēra smagos vārtus, nolaida paceļamo tiltu un dzels smalkas cirtējs ienāca pagalmā, nikni bolīdams acis un kareivīgi vicinādams smago cirvi. To viņš darīja, lai iebiedētu cilvēkēdāju, ja tas pamostos un iznāktu pagalmā. Šurp, šurp, pīkstēja vāvere no virtuves, un draugi metās turp. Dzels smalkas cirtējs ielika cirvja asmeni starp durvīm un stenderi, piespieda un trah, durvis izsprāga no virām. Ella nolēca no galda, un visi četri, dzels smalkas cirtējs, biedēklis, Ella un vāvere, izskrēja no pils mežā. Dzels smalkas cirtējs steigā bija tā daudzījis kājas uz pagalm akmens plāksnēm, ka uzmodinājis cilvēkēdāju. Cilvēkēdājs izdrāzās no guļamistabas, ieraudzīja, ka meitenes nav un dzinās pakaļ. Cilvēkēdājs bija pazems un ļoti resns. Viņa galva līdzinājās katlam, bet rumpis mucai. Viņam bija garas rokas kā gorillam, bet kājas apautas augstos zābakos ar biezām zolēm. Mugurā tam bija pinkains zvērādas mētelis. Bruņu cepures vietā cilvēkēdājs bija uzmaucis lielu vara kastroli ar osu uz mugurpusi un apbruņojies ar milzīgu nūju, kurai galā bija asām naglām piedzīts bumbulis. Viņš rēca no dusmām, un viņa zābaki rībēja, top, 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 bet tās ie zobi klabēja, klats, klats, klats. Bagarā, neaizmuksiet blēži! Cilvēkēdājs ātri panāca bēgļus, redzēdams, ka neizdosies izbēgt, dzels smalkas cirtējs pārbiedēto Ellu nostādīja pie koka un sagatavojās uz cīņu. Biedēklis bija palicis iepakaļ, kājas viņam metās aiz saknēm, bet ar krūtīm viņš arvien aizķērās aiz koku zariem. Cilvēkēdājs panāca biedēkli, bet tas piepeši metās viņam zem kājām. To negaidījis, cilvēkēdājs kūleniski pārlidoja biedēklim pāri. Bagarā! Kas tas par putnu biedēkli? Cilvēkēdājs nepaguva attapties, kad tam no mugurpuses pieskrēja dzels smalkas cirtējs. Pacēla milzīgo aso cirvi un pāršķēla cilvēkēdāju pušu līdz ar viņa kastroli. Kvir, kvir, lieliski nostrādāts, jūsmoja vāvere un aizlēkāja pa kokiem, stāstīdama visam mežam par drausmīgā cilvēkēdāja galu. Ļoti asprātīgi, dzels smalkas cirtējs uzslavēja biedēkli. Tu nebūtu labāk izdomājis, kā nogāzt cilvēkēdāju, pat ja tev būtu bijušas smadzenes. Tu esi šausmīgi ievainots, Ella izbijusies, teica biedēklim. Nieki, biedēklis labsirdīgi atbildēja. Jāsašu tikai caurumiņi. Viņš saplēsa manu uzvalku, un es baidos, ka no manis var izbirt salmi. Ella sameklēja adatu ar diegu un ķērās pie darba. Kamēr viņa lāpīja plīsumus, no meža atskanēja klusa smilkstēšana. Dzels smalkas cirtējs iesteidzās biezoknī un pēc brītiņa atnesa totiņu. Mazais drošsirdīgais sunītis bija atžilbis no besamaņas un līdis pa cilvēkēdāja pēdām. Ella silti pateicās draugiem par viņu pašaizliedzību un drosmi. Viņa paņēma uz rokām nespēcīgo totiņu un ceļinieki gāja tālāk, pa mežu. Drīz viņa nokļuva uz dzelteniem ķieģeļiem bruģētā ceļa un mundri devās uz smaragda pilsētu. Sastapšanās ar gļēvo lauvu. Šajā naktī Ella gulēja koka dobumā uz mīksta lapu un zāļu paklāja. Miegs viņai bija nemierīgs. Sapņos rādījās, ka viņa guļ sasieta un cilvēkēdājs paceļ pār viņu roku ar milzīgu nazi. Meitene iekliedzās un pamodās. No rīta viņa devās ceļā. Mežs bija drūms. Starp kokiem atskanēja zvēru rēcieni, meitene drebēja aiz bailēm, bet totiņš astīti ierāvis
spiedās pie dzelzs malkas cirtēja kājām. Pēc tā uzvaras par cilvēkēdāju viņš bija sācis to ļoti cienīt. Ceļinieki gāja, klusi sarunādamies par vakarējiem notikumiem un priecājās par Ellas izglābšanu. Dzelzs malkas cirtējs nevarēja vien beigt slavēt biedēkļa apķērību. Cik veikli tu paklupi cilvēkēdājam zem kājām? Draugs biedēkli, viņš sacīja, vai tikai tev galvā nav aizmetušās smadzenes? Nē, salmi, pataustījis galvu atbildēja biedēklis. Šo mierīgo sarunu pārtrauca pērkonīgs rēciens, un uz ceļa izlēca milzīgs lauva. Ar vienu triecienu viņš uzsvieda biedēkli gaisā. Tas pārmeta kūleni un nokrita ceļa malā, izplities kā lupata. Lauva zvēla dzelzs malkas cirtējam ar ķetnu, bet nagi noskrapstēja pret dzelzi, un malkas cirtējs no trieciena apsēdās. Piltuve nolidoja no viņa galvas. Mazais totiņš griezīgi riedams metās virsu ienaidniekam. Milzīgais nezvērs atplita rīkli, lai aprītu sunīti, bet Tella drosmīgi metās vidū un aizstājās totiņam priekšā. Stāt! Neiedrošinies aiztikt totiņu, viņa dusmīgi iesaucās. Lauvais pārsteiguma sastinga. Piedodiet, viņš taisnojās, bet es taču viņu neapēdu. Bet tu grasījies, kā tev nav kauna darīt pāri vājākiem, tu gluži vienkārši esi gļēvulis. Bet kā jūs dabūjāt zināt, ka es esmu gļēvulis, jautāja samulsinātais lauva. Vai jums kāds pateica? Es pati redzu pēc taviem darbiem. Dīvaini, apjucis murmināja lauva, lai kā es pūlos noslēpt savu gļēvulību, bet tā ar vien nāk kaismā. Es vienmēr esmu bijis gļēvulis un it neko tur nevaru darīt. Nu, ko tu teiksi? Viņš piekāva ar salmiem piebāsto nabaga biedēkli. Viņš ir piebāsts ar salmiem? Jautāja lauva, ar izbrīnu aplūkodams biedēkli. Protams, teica Ella, vēl ar vien dusmodamās uz lauvu. Tagad es saprotu, kāpēc viņš tāds mīksts un viegliņš, teica lauva. Bet tas otrs, tas arī ir piebāsts? Nē, viņš ir no dzels. Ahā, nevēlties tikko neaplauzu nagus pie viņa. Bet kas ir tas mazais zvēriņš, kuru tu tik ļoti mīli? Tas ir mans sunītis totiņš. Vai viņš ir no dzels vai ar salmiem piebāsts? Neviens ne otrs. Tas ir īsts sunītis no miesas un kauliem. Nu, paskat tikai, tāds māziņš, bet tik drošsirdīgs, lauva brīnījās. Mums Kanzasā visi suņi ir tādi, totiņš lepni apgalvoja. Jocīgs dzīvnieciņš, teica lauva, tikai tāds gļēvulis kā es varēja uzbrukt tādam nieciņam. Kāpēc tu esi gļēvulis? Jautāja Ella, izbrīnā raudzīdamās uz milzīgo lauvu. Tāds piedzimu. Protams, visi mani uzskata par drošsirdīgu, jo lauva, tas taču ir zvēru karalis. Kad es rūcu, bet es rūcu ļoti skaļi. Jūs jau dzirdējāt. Zvēri un cilvēki bēg no mana ceļa. Bet ja man uzbruktu zilonis vai tīģeris, es nobītos goda vārds. Labi, ka neviens nezina, kāds gļēvulis es esmu, stāstīja lauva, noslaudzīdams ar kuplu astes galiņu asaras. Man ļoti kauns, bet es nevaru sevi pārveidot. Varbūt tev ir sirdskaite, jautāja malkas cirtējs. Iespējams, gļēvulis lauva piekrita. Laimīgais, bet man pat sirdskaites nevar būt, man sirds nemaz nav. Ja man nebūtu sirds, drosmīgi teica lauva, varbūt tad es nebūtu gļēvulis. Saki, lūdzams, vai tu kādreiz kaujies ar citiem lauvām? Totiņš gribēja zināt. Kur nu es no viņiem bēgu kā no sērgas? Lauva atzinās. Fu, sunītis nicīgi nospraustlājās. Kur tad tu īsti deri? Bet vai tev ir smadzenes? Jautāja lauvam biedēklis. Droši vien ir, es nekad tās neesmu redzējis. Mana galva ir piebāsta ar salmiem, un es eju pie lielā gudvina lūgt drusku smadzeņu,
biedēklis stāstīja. Bet es eju pie viņa pēc sirds, teica dzels smalkas cirtējs. Bet es eju pie viņa lūgt, lai viņš mani ar totiņu nogādātu atpakaļ Kanzasā. Kur es nokārtošu rēķinus ar kaimiņu kucēnu, lielībnieku Hektoru, piebilda sunītis. Un Gudvins ir tik visvarens, brīnījās Lauva. Tas viņam tīrais nieks, atbildēja Ella. Vai tādā gadījumā viņš man nevarētu iedot drosmi? Tas viņam tikpat viegli, kā iedot man smadzenes, apliecināja biedēklis. Vai man sirdi, piebilda dzels smalkas cirtējs. Vai nogādāt mani atpakaļ Kanzasā, piebilda Ella. Tad pieņemiet mani savā kompānijā, teica Gļēvulis Lauva. Ak, ja man izdotos dabūt kaut nedaudz drosmes, tā ir mana karstākā vēlēšanās. Ļoti priecājos, teica Ella. Tā ir trešā vēlēšanās, un ja visas trīs piepildīsies, Gudvins mani nogādās dzimtenē. Nāc mums līdzi. Un esi mums labs biedrs, teica dzels smalkas cirtējs. Tu atgaņāsi no Ellas citus zvērus, kā liekas, tie ir vēl bailīgāki par tevi, ja jau bēg tikai no tava rēciena. Viņi ir gļēvuļi, norūca Lauva, bet no tā es nekļūšu drošsirdīgāks. Ceļinieki devās tālāk, un Lauva gāja svinīgā solī blakus Ellai. Totiņam arī šis ceļabiedris sākumā nepatika. Viņš nevarēja aizmirst, ka Lauva bija gribējis viņu aprīt. Bet drīz viņš ar Lauvu aprata, un viņi kļuva lieli draugi.